Mēs esam pieraduši dzīvot attālināti, jo īpaši laukos. Kā lai nepabrauc viens otram garām? Vidzeme – gandrīz ceturtā daļa Latvijas teritorijas. Bet laukos dzīvo nedaudz vairāk kā 8 cilvēku uz kvadrātkilometru. Piektā daļa jau ir 65 gadiem. Katram nevar aizsūtīt autobusu, un daudz ir pārāk tālu, lai saņemtu palīdzību. Ir laiks iekustēties. Kā? Kā mēs paspējam nopeldēties? Līdz veikalam vēl jātiek. Mašīna neiet. Man jāizved omēs zāles. Jādabū bērni līdz dejām. Ir jābūt citiem risinājumiem. Agrāk autobusu te vispār nekursēja. Tagad cita lieta. Arī rītdienai maršruts jau gatavs. Viens kaimiņš gaidīs pie egles, otru iecelšu ar visiem ratiņiem, paķeršu mudīti ar bērniem līdz pilsētai. Tālāk viņi paši ar ēvelu spēdu. Hei! Es arī gribētu darbā e-riteni. Jūsu nodzi var nopirkt savu kopienas auto. Vai kā mēs veidot sistēmu, kur pieskās braucēji un vedēji. Anči, cik vēl brauks tonusam? Kāds 50. Aboliņu tantei zāles aizvedīs? Protams,